Daugavpilī turpinās ceļu seguma atjaunošana. Vairākas ielas jau ir sakārtotas, bet dažās darbi tiks uzsākti tuvākajā laikā. Komunālā saimniecības pārvalde ik gadu apseko pilsētas ielas un izveido darbu plānu, prioritāri iekļaujot tajā ceļus ar lielāku satiksmes intensitāti, kā arī ielas, pa kurām kursē sabiedriskais transports. Šogad Daugavpils ielu asfalta seguma atjaunošanai no Valsts autoceļa fonda piešķirti 1 700 000 eiro. Savukārt tranzīta ielu uzturēšanas programmas ietvaros paredzēts finansējums 100 000 eiro apmērā. Izvēlējamies tās ielas pirmkārt pēc intensitātes, pēc sabrukuma stadijas. Tas vislabāk ir redzams pavasarī, pēc visiem, kā saka, ziemas kaisīšanām, laistīšanām, plusiem, mīnusiem temperatūrā. Ieklausāmies, protams, visās sūdzībās, attiecīgi tās visas pārbaudām, cik viņas ir objektīvas vai korektas, un attiecīgi arī to saskaņojam visu ar saimniecības komiteju un uzsākam darbu. Šogad mēs esam tā diezgan stingri nostādījuši savas prasības, līgumos arī, ka iesāk ielu un tā iela ir jāpabeidz, un tad mēs dodam nākošās divas, trīs ielas. Lai nebūtu kā mums agrāk bija, ka tur, kā saka, viena brigāde nofrezē, otra brigāde noņem apmales un attiecīgi asfaltētāji atnāk tikai septembrī. Šajā sezonā darbi jau ir noslēgušies Tautas poligona sliežu šūņu komunālajā ielā, kā arī lielajā ielā. Ūdens apgādes un kanalizācijas sistēmas attīstības projekta ietvaros asfaltēšana notiek Judovkā. Tuvākajā laikā tiks pabeigti darbi Kandavas ielā, Vizbuļu, Parādes ielā un Saules ielā. Tiklīdz tas tiks izdarīts, ceļbūvnieki dosies uz Lāčplēša, Daugavas, Višķu, Krāslavas un Jātnieku ielām. Kad SIA Daugavpils ūdens un Daugavpils siltumtīkli pabeigs maģistrālo tīklu apkalpošanas darbus, varēs uzsākt asfalta ieklāšanu arī Kaunas ielas posmā Siguldas ielā un Andreja Pumpura ielā. Drīzumā valdība skatīs jautājumu par valsts aizdevumu piešķiršanu pašvaldībai. Ja finansējums tiks saņemts, varēs sakārtot vēl vairākus ceļa posmus dažādās pilsētas apkaimēs. Šogad savas korekcijas ceļu fonda atjaunošanā ieviesa materiālu un energoresursu strauši sadārdzinājums. Tas lika pārskatīt darba plānu un ieviest tajā korekcijas, tomēr pašvaldība strādā pie tā, lai veiksmīgi pabeigtu visus iesāktos projektus. Samazinājušies apjomi, jo cenu kāpums ir aptuveni 15%, jo ļoti ir sadārdzinājums tieši uz bitumu, uz šķembām, uz mehānismiem, kas darbinās ar degvielu. Mēs to ņemam vērā, protams, bet ir sarežģītāk ar tiem iepirkumiem, kas ir veikti pirms šī visa. Var teikt tās 24. Februāra, un tie bija tie projekti tām piecām ielām, parkiem, kas bija sadalīti uz diviem gadiem. Attiecīgi finansējums tie 50, kur bija 50, kur 60% pagājušajā gadā tika izņemti, bet šogad uzsākt darbus, attiecīgi tā finansējuma nepietiek. Līdz ar to bija, kā saka, tas viss izvērtēts, un ja mēs pieņemam lēmumu, kā sadārdzinājumu var veikt tikai uz asfaltēšanas darbiem un uz tiem materiāliem, kur ir īpaši sadārdzinājums, tas ir metāls koks, kas arī attiec uz aizpilsētas parku. Un to visu izskatot caur domas lēmumu, attiecīgi tika piešķirti trijiem objektiem papildus finansējumi. Tie nebija lieli, bet ar to ir samierināti būvuzņēmēji un attiecīgi darbus turpina. Uz četriem objektiem tika lausti līgumi un izsludināts iepirkums, un tas iepirkums būs 18. augustā atvēršana 10:00. Un ceram, ka būs normālas cenas, un mēs šos objektus pabeigsim šogad. Ir sadārdzinājumi, attiecīgi tie projekti, kas būs turpmāk, mēs jau to ņemam vērā, un iepirkumā arī palielinām to cenu uz kaut kur 15%. Bet darbi, kā jūs redzat, pilsētā notiek, nekas nav apstājies, un mums vēl plāni priekšā ir diezgan tādi grandiozi, jo mēs gribam uzsākt darbus šogad uz Smilšu ielu, starp Jātnieku un Valkas ielām, kā arī mums vēl ir projektā piecas ielas, kuras mēs gribam arī šogad uzsākt, jo finansējums arī ir uz diviem gadiem. Aktuāla informācija par pilsētas teritorijā veicamiem ceļu remontiem un ar to saistītām izmaiņām satiksmes organizēšanā sekojiet pašvaldības vietnē www.daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodeļa.